Bet vidu un tā struktūra vienību reputācija pēdējā laikā iedragājuši ne tikai korupcijas skandāli. Tieši pirms gadu de facto rīcībā nonāca informācija par vislielāko datu noplūdu Latvijā. No vidu elektroniskās deklarēšanas sistēmas 3 mēnešu laikā noplūda 7,4 miljoni dokumentu, un šie dati nonāca NEO rīcībā. NEO publiskoja daļu no šīs informācijas un sabiedrību uzzināja, ka dažās valsts kapitāla sabiedrībās un iestādēs algu griešana nav bijusi tik solidāra, kā politiķi publiski bija solījuši. Tas izraisīja nopietnu sabiedrības sašutumu, un tad, kad policija izskaitļoja, ka NEO iespējams ir Ilmārs Poikāns un viņu aizturēja, tādi cilvēki pat pulcējās piketiem viņa aizstāvībai. Gads ir pagājis. Mēs pētījām, ko NEO atklājumi ir mainījuši un kas noticis ar skandālu galvenajiem varoņiem. NEO, jeb Ilmārs Poikāns, kuru policija aizturēja maijā un kura dzīves un darba vietās veica kratīšanu, no saviem 7 datoriem šobrīd atguvis tikai vienu. Tās, ka ekspertīze ievilkusies, viņa prāt liecina, ka policija iespējams nevarot atrast to, ko meklējot. Nekādas pāroles iegūstot vidu datus, viņš uzlauzis nebija. Visi dati pēc būtības bijuši publiski pieejami. Policija nekad neuzņemsies iniciatīvu izbeigt lietu, pat ja viņa redzēs, ka tur nekā nav, jo tas būtu pēc pagājušā maijā sarunātajām lietām, ko valsts policijas augsts amatpersonas sarunāja, būtu tā kā nepieklājīgi atkāpties. Pēc būtības to apstiprina arī policija. Pēc procesa virzītāja vārdiem šis process, tiksim, šī izmeklēšanas gaitā šobrīd ir saredzams jau loģiskais noslēgums. Neoficiāli zināms, ka 1-2 mēnešu laikā policija beidzot lietu varēs nosūtīt prokuratūrai kriminālu vajāšanai. Tomēr vēl ar vienu oficiāli nav zināmi šajā lietā cietušie. Vid atzīst, ka nodokļu maksātāji iesniegumi, kuros būtu pamatot zaudējumu atlīdzināšanas pieprasījums, ko radīs datu noplūdu, nav saņemti ne Finanšu ministrijā, ne Valsts ieņēmumu dienestā. Pašas vid amatpersonas, kuru nolaidības dēļ radās caurums vidu datu bāzē, izpūlušās cauri samērā viegli. 3 no 7 vidu informācijas tehnoloģiju darbiniekiem sūdīti ar algas apcirpšanu, bet pārējiem 4 izteikts rājiens. No darba gan neviens nav ticis atlaists, lai gan saskaņā ar fizisko personu datu aizsardzības likumu tieši valsts ieņēmumu dienestam bija jāuzņemās visa atbildība. Ja likumā ir noteikts, ka datus uztic kādai valsts institūcijai, tad par šo datu saglabāšanu, drošību un tā tālāk atbild pati valsts institūcija. Pirms gada gan ministru prezidents solīja, ka atbildīgās amatpersonas tiks sodītas, ja atklāsies viņu vaina. Šobrīd tas diez vai ir iespējams, jo pret valsts ieņēmumu dienas amatpersonām administratīvo atbildību vairs piemērot nevar noilguma dēļ. Pagājis jau gads. Nebūtu ierosināts krimināla process. Vai tad valsts datu inspekcija sāktu kaut kādu administratīvu procesu pret vidu amatpersonām? Viennozīmīgi, tā kā ir iesaistīta, šeit bija tā saucamā persona datu apstrāde, jeb personas dati bija noplūduši, vienalga kāda veidā piemērojot šo terminoloģiju. Jā, protams, mūsu pienākums būtu ierosināt administratīvo lietvedību. Un ja pierādītos vidu amatpersonu vainu, tad kāda būtu piemērojamie sodi? Piemērojamie sodi līdz 10 000 latiem. Tomēr pirms gada notikusī milzīgā datu noplūde no vidu informācijas sistēmas likus iestādē nopietnāk pārlūkot savu datu aizsardzību, jo vid ir valsts lielākais datu bāžu uzturētājs. Tā nu darbā pavisam nesen pieņems arī jauns informācijas sistēmu drošības pārvaldnieks. Kopš pagājušā gada februāra ir veikti visām EDS un visām vidu sistēmām drošības audita, IT drošības audita. Tieši tā. Un kāpēc jūs esat droši, ka šajā reizē šī IT drošības audita patiešām atklās visus, ir atklājuši visus caurumus? Jo IT auditi EDS-am konkrēti tika veikti arī iepriekš, ko veic KPMG Baltica, un neatklāja šo te caurumu. Nu, šīs detaļas es tikai negribētu atklāt. Pēc šī EDS incidenta pagājušajā gadā vidu datu bāzes pārbaudījusi starptautiskā auditora kompānija Ernst & Young. Veikti apmēram 20 IT sistēmu auditi par vairāk nekā 220 tūkstošiem latu. Pret iepriekšējo vidu EDS datu bāzes auditoru KPMG Baltikam kopumā samaksāti 46 tūkstoši latu, vid nav varējis vērsties par neatklātajām kļūdām sistēmā, jo to neļāva līgums. Bet ar Exigen Services Latvija, kas par 1,5 miljonu latu izstrādāja nelaimīgo datu bāzi, gada garumā notiekot sarakste.
daļēji Exigent Services, daļēji mūsu pieteiktās nu, tā teikt, pretenzijas vai kompensācijas ir piekritis, daļēji nē. Līdz ar to šobrīd mēs neatklājam summas vai apmērus par kādiem. Tad, kad mēs puses būs vienojušās, tad, protams, mēs tos ciparus arī atklāsim, bet VITS neizslēdz iespēju, ka mēs varētu arī vērsties pēc tam tiesā. VITS skaidro, lai izvairītos no līdzīgām problēmām nākotnē. Šobrīd ar visiem programmu izstrādātājiem un datubāžu uzturētājiem tiekot slēgti daudz skarbāki līgumi, kuros paredzēta soda nauda 10 000 latu, ja tiks konstatēti pārkāpumi attiecībā uz informācijas sistēmu drošību. Savukārt valsts kapitāla sabiedrības un iestādes, kuru patieso augu lielumu atklāja ne jau publiskotie dati, notikušo pārdzīvoja bez kritušajiem. Daži uzņēmumi, kā Rīgas satiksme, gan reaģēja visai histēriski un visu noliedza. Tomēr neviens no NEO atklātajos datos piesauktajiem uzņēmumu vadītājiem savu amatu nezaudēja. Tikai Rīgas satiksmes preses sekretāra pēc sarunas ar Panorāmu turpmāk šos amatus vairs nepildīja. Tās varētu būt patiesās algas. Nē, mēs nevaram identificēt šos datus kā Rīgas satiksmes datus. Bet jūs pat nepaskatījāties sarakstā? Mēs nevaram identificēt šos datus kā Rīgas satiksmes datus. Nē, nav kompensācijas. Rīgas satiksmes vadītājs Bemkens gan savā matā palika. Tomēr apgalvot, ka neopubliskotie dati neko nav mainījuši, nebūtu pareizi. Notikumi ar datu noplūdi ievērojami pātrināja IT drošības likuma pieņemšanu. Bet galvenais, vasarā tika pieņemti ministru kabineta noteikumi par atalgojumu publiskošanu, kas visām valsts iestādēm liek savās mājaslapās publicēt savu darbinieku algas, ko tad arī vairums ar lielākām vai mazākām galvas sāpēm dara. Pēc būtības tika legalizēts tas, ko NEO uzsāka. Atklātība un datu pieejamība, informācijas pieejamība, jā, viņai ir arī kaut kādas negatīvas sekas, bet atvērtu, brīvu un godīgu sistēmu tas ietekmēs daudz mazāk negatīvā veidā nekā slepenu un ļaunu sistēmu. Tāpēc atklātības, kas saistīts ar valsti, manā skatījumā tā īsti par daudz nevar būt. Ilmāra Poikāna jeb neokrimināla lieta tuvāko 2 mēnešu laikā tiks nosūtīta uz prokuratūru krimināla vajāšanai. Par to, vai viņš vainīgs vai ne, būs jālemj tiesā. Citu sodāmo visticamāk šajā lietā nebūs. Tas, ka NEO savus no vidi iegūtos datus pirmoreiz publiskoja tieši ar mūsu raidījumu starpniecību, lika policijai reaģēt visai negaidīt. Pirmoreiz atjaunotās Latvijas vēsturē tika veikta kratīšana žurnālista dzīves vietā, izņemot personīgo datoru un iegūstot ziņas arī par žurnālista informācijas avotiem, kurus pēc būtības aizsargā likums. Mans kolēģis Ilzes Naglas kratīšanas likumība šobrīd jau ir apšaubīta. Tā savā atzinumā rudenī skaidroja tiesību sargus. Nagla ar iesniegumu vērsusies arī Eiropas cilvēktiesību tiesā, un viņas prasība tikusi pieņemta. Šī tiesvedība pret Latvijas valsti gan visticamāk prasīs vairākus gadus.